Draugi, esiet sveicināti, mans vārds ir Kaspars Simonovičs un jūs esat pieslēgušies Elizejai. Šīs dienas līdzsvaram ieklausīsimies fragmentā no Paulu Coelho grāmatas Ceļa vārdi gaismas bruņiniekam. Gaismas bruņinieks ir uzzinājis, ka Dievs soda ar vientulību, lai mācītu dzīvot kopā ar citiem. Viņš soda ar neprātīgām dusmām, lai rādītu miera bezgalīgo vērtību. Viņš izmanto garlaicību, lai izceltu piedzīvojumu un prombūtnes nozīmību. Dievs soda ar klusumu, lai mācītu atbildību par vārdiem. Viņš soda ar nogurumu, lai ik viens zinātu rīta pamošanās cenu. Viņš soda ar slimību, lai spožāk rādītos veselības svētība. Dievs devis uguni, lai cilvēks zinātu, kas ir ūdens. Viņš devis zemi, lai mēs spētu novērtēt gaisu. Un viņš devis nāvi, lai mēs nenoniecinātu dzīvības nozīmi. Cilvēks izsenis ir domājis par Dievu kā par soģi un tiesnesi. Cilvēkam vienmēr ir licies, ka augstākā spēka klātbūtne viņa dzīvē ir ne tikai kauzāla, uzturoša, bet arī vērtējoša. Protams, katrs laikmets, kultūra un attiecīgā valoda ienes kādu savu izpratnes aspektu idejā par Dieva sodu vai tiesu. Latviešu valodā sots ir iznākums tiesas procesam. Tiesnesis burtiskā nozīmē ir tiesas nesējs. Taču tikpat svarīgs ir jautājums par kritērijiem, pēc kuriem kaut kas tiek vērtēts. Bet, lai kaut ko vērtētu, ir jābūt izpratnei par vērtībām. Jaunās derības oriģināla valodā vārds tiesnesis ir saistīts ar vārda sakni, no kuras tiek atvasināts jēdziens kritērijs. Tiesāt attiecīgi nozīmētu piedāvāt noteiktus kritērijus, lai attiecībā pret tiem uz to fona varētu notikt cilvēka dzīves izvērtēšana. Un kas zina, varbūt tas rada kādu iekšēju impulsu pārmaiņām. Gaismas bruņinieks pats uz savas ādas ir izbaudījis, cik iedarbīga var izrādīties šādu konkrētu kritēriju ieraudzīšana un izdzīvošana. Parādoties jauniem kritērijiem, neizbēgami mainās perspektīva. Jā, tikai tad, kad tu pa īstam ieraugi un iepazīsti vientulību, tu sāc novērtēt kopību un citu cilvēku klātbūtni. Tikai tad, kad ir izdzīvota neprātīgu dusmu ārdošā ietekme gan uz citiem, gan beigu beigās arī pašam uz sevi, rodas lielāka izpratne par miera un līdzsvarotības vērtību. Garlaicības pieredze atrais radošumu un mudina rosīties. Tikai klusumā katram izteiktam vārdam atklājas tā īstais svars un jēga, un tas liek aizdomāties par atbildību. Nogurums ļauj novērtēt izgulēšanos, slimība padziļina pateicību par veselību. Gaismas bruņinieks jau kādu laiku ir sapratis, ka Dieva tā saucamais sots patiesībā ir daļa no cēloņa sakarības principa. Realitātē viss ir savstarpēji saistīts. Notiek nepārtraukta mijiedarbība visos virzienos, visos līmeņos. Cilvēka dzīve un ar to saistītās jomas, protams, nav izņēmums. Ieraudzīt, apzināties, piedzīvot savas rīcības sekas, jeb atgriezenisko saiti,
tas faktiski ir vienīgais un efektīvākais veids, kā cilvēks ir spējīgs koreģēt savu rīcību. Jā, pasaules un dzīves jēga atklājas tās pretmetos un secinājumos, ko mēs pēc šīs pieredzes izdarām. Viss šajā pasaulē ir Dieva dots, beigu beigās arī dzīvība un nāve. Jautājums ir, ko mēs ar to darām? Lai mums ir izdevusies šī diena –